Motivēts, fiziski un psiholoģiski spēcīgs ar līderu īpašībām. Tādam jābūt jaunsargam, kurš vēlas iestāties militārajā dienestā. Šonedēļ instruktoru skolā Cēsīs norisinās Nacionālo bruņoto spēku nometne, kurā atlasa iespējamos kandidātus studijām aizsardzības akadēmijā. Šajās dienās jaunieši nevien kārto dažādas pārbaudījumus, bet arī iepazīstas ar bruņoto spēku vienību darbu, ziņo Santa Paumana. Prātīgi. Šodien jaunsargi veic uzdevumu komandā. Katrs kandidāts iejūtas komandieru lomā un instruēja pārējos grupas dalībniekus uzdevumu izpildē. Tikmēr viņus vērtē 4 atlases komisijas locekļi. Spēja pieņemt lēmumus un strādāt komandā ir viens no pārbaudījumiem, kas jaunsargiem jāveic, lai pierādītu savu kandidatūru studijām aizsardzības akadēmijā. Kopumā jaunsargs vērtē 12 dažādās kategorijās, tostarp fiziskajā sagatavotībā, psiholoģiskajā noturībā un vadības prasmēs. Šogad nometē piedalās 35 jaunsargi no visas Latvijas, kuri mācās 12. Klasē un savu dzīvi vēlas saistīt ar profesionālo militāro dienestu. Man nākotnes plāni ir vērsti uz Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Izdomāju to, ka man jāpierāda, ka es varu un kad es to gribu. Tā ir iespēja kāpt pa manām karjeras kāpnēm aizvien augstāk. Tas ir tas, kas man patīk darīt – plānošana. Arī, protams, militārās lietas vispār kopumās un tāzums patriots. Jaunsargi atzīst, ka iespēja kārtot pārbaudījumus skolā un pavasara brīvlaikā, nevis vasarā, ir liels ieguvums, jo jau pēc vidusskolas absolvēšanas būs zināms, vai viņi varēs turpināt mācības aizsardzības akadēmijā. Nākamajā mācību gadā tur uzņems 120 kadetus. Kā šobrīd vērtē rekrutēšanas un atlases centra speciālisti, jaunsargi ir labā fiziskā formā, taču atsevišķas prasmes vēl jāattīsta. Topošajam virsniekam viņam ir jābūt tam pamatspējām atrasties auditorijā. Priekšā, pieņemt patstāvīgi kaut kādus lēmumus, vadīt grupu un tamlīdzīgi, tad, jā, diemžēl parādās arī identificējiem, ka cilvēkiem šīs spējas trūk. Uz trīs asparojam! 1, 2, 3! Te gribu dienēt bruņotajos spēkos, jābūt motivētam, jo pamazi skraidīt. Pamazi ir, ja tu esi ļoti labi fiziski attīstīts. Tev ir jābūt arī labam skolniekam skolā, tev jābūt labām sekmēm. Galvenais zināt, ko tu gribi. Šobrīd jaunsardzē darbojas vairāk nekā 8000 bērnu un jauniešu. Ik gadu apmācības pabeidz aptuveni 300 jaunsargi, no kuriem daļa savu nākotni saist tieši ar bruņotajiem spēkiem. Šogad profesionālajā dienestā plāno pieņemt kopumā 828 karavīrus. Santa Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.